Re, viss ēters ir te! Reizeknē demontēts padomju varu slavinošais piemineklis, kas bija palicis viens no pēdējiem lielākajiem šādu veidu pieminekļiem Latvijā. Valsts policija pārkāpumus pieminekļa apkārtnē nekonstatēja. Agrijās rīta stundās ap to pulcējās pāris desmiti cilvēku, vairākums no tiem pauda nosodījumu, skaļi komentējot notiekošo, žestikulējot, noliekot ziedus vai procesu filmējot. Un plašāk no Reizeknes vēsta Dinija Jemeļjānova. Apkārtne nožogota vēl tumsas aizsegā. Īsi pirms tam pieminekļa pakāja atbrīvota no ziediem un svecēm. Valsts policija ierobežoja piekļuvi ap objektu gājējiem, bet ielas netika slēgtas. Nereti garām braucēji to izmantoja, lai par notiekošo izteiktu viedokli taurējot. Ierodoties būvniekiem, uzlikts arī žogs. Pirmos būvnieki demontēja pieminekļa pamatus. Pēcāk ķērās klāt arī pie postamenta, taču pati skulptūra gāsta jau dienas gaismā. Šajā brīdī ap teritoriju pēc valsts policijas aplēsēm jau bija sapulcējušies apmēram 80 novērotāji. Daži notikušo filmēja, vēl citi savu attieksmi pauda pie tuvējās autobusu pieturas noliekot ziedus. Bojā gājušo piemiņai, karavīru piemiņai. Kāpēc piemineklu necienī? Vai ziniet, kāda šodien diena? Šodien ir 9. novembris, starptautiskā diena pret fašismu. Tikko dzirdējām, jūs latviski runājat, varbūt jūs varat latviski runāt? Nu, nekas mums šeit ir daudzvalodu valsts. Varu latviski, tikai šodien negribu, man nav spēka. Noņemot karavīra statuju no postamenta, tas noguldīts lielgabarīta auto. Latvijas okupācijas muzejs noteicis, ka tā un bareljefa josla ir saglabājamās pieminekļa daļas. Pašvaldībai gan stingri uzdots to nogādāt muzeja krātuvē. Vēl vakar gan Rēzeknes domes vadītājs Aleksandrs Bartaševičs sociālajos tīklos izplatītajā video skaidroja, ka nav izdevies to mainīt, proti skulptūru atstāt Rēzeknē, pārvietojot to uz kapiem. Pēdējā laikā pret krieviem Latvijā tiek vērsts liels spiediens, tāpēc, ka viņi ir krievi. Nu, mēs būtam sabirāci, es na darzu tam. Mēs pulcēsimies Dārzielā. Ir abedījumi tiem, kas atbrīvoja mūsu pilsētu zaldāti, oficieri, bet šeit policisti vairāk nekā cilvēku. Vispār visatļautība. Ar atsevišķiem novērotājiem, pārsvarā aktīviem notiekošā filmētājiem, policisti nereti uzsāka sarunas. Viņu vidū bija arī jaunā Saeimas sasaukuma pārstāve, deputāte Viktorija Pleškāne no partijas Stabilitātei. Savukārt Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs šodien savu komentāru atteicās sniegt. Tas ir vēsturiskais moments, cik es saprotu, ja? Tas ir vēsturiskais moments, jums arī? Un visai tautai? Garām gājēju vidū bija arī tādi, kas pauda notiekošajam atbalstošu viedokli. Ļoti labi, ka tas viss notiek. Sen jau to vajadzēja, darīt 90. Gados. Līdz ar skulptūras noņemšanu pakāpeniski arī mazinājās cilvēku interese un lielākā daļa izklīda. Valsts policija šodien dežūrēja arī pie pieminekļa Vienoti Latvijai. Kopumā situācija no sabiedriskās kārtības viedokļa ir vērtējama kā mierīga un nekādu būtisku pārkāpumu vai incidentu norises vietas apkārtnē nenotika. Rēzekne ir viena no pēdējām pašvaldībām, kas demontāžu veic atliekot mazāk nekā nedēļai, līdz beidzas likumā noteiktais termiņš. Domē to pamato ar grūtībām būvnieka meklēšanā. Veikti vairāki iepirkumu konkursi. Kas pieminekli nojauca, netiek izpausts. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.